Uz Rīgas cirka mazās zāles skatuves darbojas četri draugi. Piektais ir aiz skatuves, kur iekļūst zvēru lamatās. Viņa gārds sēc un robusti kustās, jo nav parasti cilvēki, bet zombiji. Un visa pārējā pasaule arī ir zombiji, jo dzīvie cilvēki sen jau ir apēsti. Tā ir teātra apvienības Kvadrifrons jaunākā izrāde, kad gulošais mostas. Tas stāsts kopumā ir par tādu iekšēju nomiršanu kaut kādā ziņā. Un arī nu, gan individuāli, gan sabiedriski par to, kā kaut kas ir pazudis. Un visādu droši vien gan personisku, gan globālu iemeslu dēļ. Un tā, man liekas, tāda sajūta, kas kaut kur vienkārši ir. Varbūt, ka viņi tikai man ir, bet es šaubos. Man šķiet, ka viņi kaut kur gaisā vienkārši ir. Gluži kā šausmu kino klasiķa Džordža A. Romero filmās. Tikai šis stāsts nav par nāves briesmām, bet par draudzību, mierīgu lauku idīli ar skolas pulciņiem un saviesīgiem burziņiem. Tā dvēsele ir būtībā beigusi, aizlidojusi, un šis te ķermenis turpina kaut kā konvulsīvi ar kaut kādā, nezinu, mistiskā veidā vēl turpināt kustēties. Un nezinu, ir palikusi muskuļa atmiņa varbūt, tāpēc viņi dodas, teiksim, ierastajās gaitās un veic šīs te darbības, kur viņi veic. Tādā veidā zombiju draugi apdzīvo skatuvi un sadzīves priekšmetus. Viņi nesrunājas, jo vairs neprot to darīt. Viņi kustas, tikai sev saprotamā virzienā, dinamikā un plastikā. Tā kā šo iestudējumu var klasificēt kā sava veida skatuves mākslas starpdisciplīnu, vai vienkāršāk par zombiju baletu. Jā, kaut kādā ziņā tas ir kustība teātris, ir tāds zombiju balets, kā mēs sākumā to noraksturojam. Protams, klasiskais balets šajā brīdī, visticamāk, šausmās pievēr acis. Bet, nu jā, tas ir tāds pasākums, kurā skatītāji kaut kādā ziņā arī ir ļoti paši spēj izlemt, ko viņi vēlas redzēt, ko viņi nevēlas redzēt. Viņiem ir kur noslēpties un aizlīst. Mēs te visi esam kopā un kaut kādā veidā piedzīvojam šo dīvaino mirkli. Un lai šajā dīvainajā mirklī varētu izprast zombiju nedaudzajās smadzenēs notiekošās vīzijas, skatītājiem ir iespēja sekot līdzi patiesajai notikuma gaitai. Gluži kā baletā vai operā, izlasot libretu. Tad uz skatuves notiekošais pavēršas pavisam citā gaismā. Es pat īsti nezinu, ko domāt par šo. Pirmo reizi kaut ko tādu redz, būs jāpasmadzeņo vēlāk vēl. Kā Toma pelni pārņēma pasauli, tas bija superīgs risinājums, gan tehniski, gan visādāk citādāk. Nu, tiešām pat. Es abrīnoju aktierus. Es domāju visu laiku par to, cik, jā, tas. Man bija šis abrīns par viņiem. Un vēl publikai jābūt gatavai skaļai mūzikai, stroboskopa mirguļošanai un skatuves dūmiem. Izrādes veidotāji aicina skatītājus paņemt līdzi arī lasāmās brilles. Jānis Lācis, Normunds Čirkste, Latvijas televīzija.